modrībā par savu godu apņemos. Apņemos visiem spēkiem censties būt uzticīgs Dievam un Latvijai. Un pildīt skautu likumus. Un pildīt gaidu likumus. Modrībā par savu godu apņemos būt uzticīgs Dievam un Latvijai. Palīdzēt tuvākam katrā brīdī un pildīt gaidu likumus. Modrībā par savu godu apņemos būt uzticīgs Dievam un Latvijai. Palīdzēt tuvākam katrā brīdī un pildīt gaidu likumus. Ka nometnes atklāšanas ceremonija ir nostādīta, ziņo komendants Mārcis. Tie ir cilvēki, kā jau minēts, no vairākām zemēm. Izmantojiet to iespēju iepazīties ar latviešu gaidām un skautiem no visas pasaules. Es novēlu jums, kā saka labu nometņošanu, esiet modri. Ar prieku! Skauti ir vecāki nekā Latvijas valsts par vienu gadu, jo 17. Gadā sākās pirmie pulciņi, kur jaunieši pulcējās un sāka veidot skautu nodarbības, skautu darbību. Un tāds turpinājās līdz 30. Gadiem, kad Latvijā jau bija faktiski 8000 skauti un bija ļoti sabiedrībā ieredzēti. Un, jā, daudz tādas pazīstamas personas arī bija iesaistīts organizācijā, kā ģenerālis Kārs Gopers. Un tas bija tāds skautismu ziedu laiks, ja mēs varētu tā teikt. Visi gatavi? Gudri? Gudri un gatavi. Visi? Labi, tad ejam. Kamēr pa pilsētu, tikmēr godīgi pa divi. Došanās dabā ir jau no pašas mazotnes. Kā pirmais Maskauts un Guntiņa atnāk, viņi dodas rudens pārgājienā. Un viņiem tā kļūst no viņu dzīves sastāvdaļas. Un viņi iemācās to pamat principu, ka neatstājies sevis pēdas, kad tu dodies dabā. Un līdz ar to viņai dabā ir draudzīgi jaunieši. Tad man ir viens draugs, viņš nav cilvēks, viņš vairāk tāds gariņš, kas lido. Un es viņu saucu par rudens krāsotāju. Gariņ! Un kā jums liekas, ko dara rudens krāsotājs? Nokrāso lapas. Jā, nokrāso lapas. Un tad dodamies pa taku un sākam skatīties uz vienu un otru pusi. Bet grupiņi turamies kopā. Pat pirms, es domāju, kādiem 16 gadiem arī gāju paši to pašu mežu. Un man viens no mīļākajiem uzdevumiem bija, kad mums bija jāmeklē kaut kas gar malā krāsainas lapiņas. Un es domāju, jā, varbūt tas ir tas, ko es gribu arī iedot šodien, jo, man liekas, tas tā meklēšanas sajūta un tas, ka tu atrodi, ir ļoti patīkama. Un jābūt vērīgiem, jo skauts taču ir izlūki un vienmēr skatās apkārt. Mežā ienāks lielais rudens, ļauj no zariem krīst zeme. Mums ir tā sanāk mežā ienāks lielais rudens, no zariem krīst zeme. Jā, un zemē krīst krūza. Kam jums ir jābūt bildē? Jūs, kas tur ir rakstīts, izlasat, ir vēl viena svarīga lieta, kam jābūt ir bildē. 3, 2, 1.
Nu, kāds ir monīt. Viskam 25 kilogramu vairāk. Viens! Viens! Malēs! Tā kā skautu un gaidu viena no šīm metodēm ir ārā dzīve, un mēs daudz dodamies ārā, tad tas ir piedzīvot to pārgājienu un sajust to, cik labi un patīkami ir būt mežā. Bija interesanti paskatīties, kas ir tas, caur tiem uzdevumiem, kā viņi domā, ko viņi skatās, bet kā tad viņi spēja arī savā starpā sadarboties un viens otru atbalstīt. Viņa kādam paklūp kāja tad, vai notek kāda asariņa, tad ir citi, kas pienāk klāt un saka, nu nāc ar mums kopā un ejam. Šī vien 4. ziemas nometne. Pagājušo nometni bija mīnus 25 grādi, kur arī 12-gadīgas meitenes piedalījās un zēni. Šis ziemas nometns palīdzēja norūdīties bērniem, un tas palīdz viņiem turpmākajā dzīvē, ka lai nebaidītos no augstuma un ne tikai palikt pa nakti vasarā, varbūt ārā, bet arī ziemā, kas ir daudz ekstrēmāk un trakāk. Skautiem ir viena tāda spēcīga tradīcija, kas ir pārmantota no Pirmās republikas laikiem. Tas ir nometņot būt ložmetē kalnā, kur mēs pieminam latviešu strēlniekus. Un attiecīgi mūsdienās ir izvērsties par nometni, kur piedalās jaunieši no 12 gadu vecuma. Tad jā, tur pastāvīgi dzīvo, apkarināmās teltīs, paši gatavo sev ēst, piedalās nodarbībās un arī piemiņas pasākumos. Tas tāds vesels notikuma cikls. Mums visvairāk sagatavo vadītāji, jo viņi taškārt viņiem ir bail, ka mēs tur kaut ko neizdarīsim. Bet mēs visu iemācāmies nodarbībās, visu pilnīgi. Es tādāk, ka mūs viņus nometni nelaistu. Ir jābūt drosmīgam citreiz arī nakšņot tumsā. Es katram jums novēlu šajā nometnē pārvarēt kādu mazo baili. Esiet ne tikai drosmīgi šodien, bet katru dienu arī savās gaitās. Skauti un gaidas! Esiet modri! Ar vienu modras! Tu ekonomē daudz ko, nevis piemēram tā, kad tu kuriņam aug tā bez apstājas, bet tu ekonomē, cik tev vajag. Tu iemācies daudz ko pagatavot ārā un iegūt daudz draugus. Tik daudz mūsdienās bērni sēž pie datoriem mājās un man liekas, pats labākais, kas varbūt ir vienkārši mežā dzīvot un elpot svaigu gaisu un baudīt mežu. Aiziet! Normāli,
40. Gadā sākās okupācija, un, protams, pirms tam jau bija izskaitļoti tie skautu vadītāji aktīvie. Gan vadītāji, gan roveri, gan skauti kā tādi, kuri, protams, tas pirmais cirtiens bija arī dzen ļoti sāpīgs mūsu organizācijai. Viņi tika likvidēti. Ja, un tad šīs jaunatnes darba funkcijas pārņēma loģiski pionieri un komjaunatni. Kas notika tālāk? Kad Krieva armija ienāca, pirmais jau likvidēja skautu kustību vispārīgi. Un viens no pirmiem bez šaubām bija ģenerāls Gopers, kas tika arestēts. Un viņa apsūdzība bija arī darbošanās kā skautu organizācijas prezidentam. Vai ne? Un viņš tika spīdzināts un stūra mājā nošauts. Tāpat arī daudz citi tika arestēti. Kara laikā darbība kā tāda nenotika, jo bija viena okupācija, nomainīja pēc tam otru. Un kara laika beigās ļoti daudz skautu vadītāji tika trindā. Un kā tiklīdz viņi savās nometnēs bija sapulcināti kopā, viņi sāka uzreiz arī atjaunot skautu darbību. Kas, manuprāt, ir unikāls arī dzene fakts. Un 80. Gados, kad sākās visas vēsums, gan pie brīvības pieminekļa, gan visas tās publikācijas izslēst, tad arī skauti. Un arī gaidi sāka pulcēties kopā, kas bija kādreiz bijuši skauti. Un sazinājās ar trims latviešiem, kas skautismu visu laiku bija uzturējuši visu šos okupācijas gadus. Mēs domājam, ka tā Latvija tur ir, latvieši tur dzīvo, radi mums visiem bija, vai ne, un mēs sarakstījāmies, vai ne, radījām man vecāki, es personīgi, ne. Un, bet neviens cerēja, ka Latvija būs brīva. Nu, sabiedrība ir tik spēcīga, cik spēcīga ir tās tauta un iedzīvotāji. Vai arī tie jaunieši redzētu kaut ko vairāk nekā tikai to, kas ir apkārt bieži vien, ka tur, nezinu, oligarhu sarunas, vēl kaut kādas lietas, kad ir kaut kādas patiesās lietas, kas ir. Un viena no tām ir tauzemes mīlestība, kas manuprāt, nav tāds patos, tur 18. Novembrī aiziet kaut kur nodziedāt vai aiziet uz hokeja maču, bet tas ir tā ir ikdiena, tā ir dzīves sastāvdaļa. Ir tik daudz bijuši jāizcīna, lai mums būtu savu valstu, un ja mēs par to nerūpējamies, tad, manuprāt, tā ir kaut kāda zināma veidā nodevība gan pret tiem, kas to ir darījuši, gan vari pašam pret sevi. Mums Latvijā skautismā ir četras darbības pakāpes. No 7 līdz 11 gadiem, kur ir mazskauti, no 11 līdz 14 ir skauti, no 15 līdz 17 ir dišskauti un tālāk ir roveri līdz 22 gadiem. Un pēc tam tu vari izvēlēties vai nu tu kļūsti par vienkārši organizācijas biedru un vai arī tomēr kļūst par vadītāju un māci vadāmos. Es, piemēram, sāku ar 7 gadiem, šobrīd man ir 20, un es esmu roveru pakāpē, un es arī jau mācu vadāmos. Tā devīzē atspoguļo trīs solījuma daļas. Tas ir atbildība pret sevi, pret savu tuvāko un pret savu valsti. Un sveicinot, tu arī rādi, ka tu esi atvērts sabiedrībai, un tu soli šīm trīs daļām sekot. Katram skautam un gaidai katru dienu jāveic vismaz viens labais darbs. Un tad par to labo darbu atgādina kaklautā iesietais mezgls. Un tad vakarā, dodoties pie miera gulēt, pārdomājot to, kas dienā ir paveikts, tad atceries šo savu labo darbu. Un tad jā, to simbolis, to mezgliņu atsien, un tad nākamā rītā atkal iesien. Skauts ir uzticīgs tevijai. Gaida ir moža grūtībās. Skauts ir patiess. Gaida ir dabas draugs. Skauts ir daudzīgs un iecietīgs. Gaida ir pašaizliedzīga un palīdzīga. Skauts ir darbīgs un taupīgs. Gaida ir paklausīga. Vēl vienreiz skauti pieklājīgi. Šeit mums ir piedarības zīme kādai struktūra vienībai skautos. Šī ir roveru cilts. Šeit mums ir vienība numurs. Mans ir 155. Rīgā. Šeit ir struktūra vienība pelēkais vilks, zem kuras ietvaros mēs darbojamies. Tālāk ir pati nozīmīgākā lieta, nozīmīte un kaklauts. Nozīmīgs mums ir dažādas mazskauts skauti, šī ir roveru un arī roveru kaklauts. Un tādus solījumus skautismā var dot četrus, ja tu esi izgājis cauri visām darbības pakāpēm. Tas ir tas, kuram vienmēr to jābūt uz formas. Tālāk mums ir Latvijas karodziņš, piederība pasaules organizācijai un šeit uz labās rokas mums ir nometnes uzšuvs no dažādām nometnēm. Stipri spīdzināsi. O, nu gan sazē, šī tā roka vispār ir. Četri stipri.
ir centies tikt vaļā. 10 minūtes! Un fara vaļā jau! Jā. Visi gan ir formas, bet 10 minūtēm, lai būtu formās! Palīgā! Palīdzēsiet kāds un atcerieties! Ja tu esi devis skautu solījumu, tas nozīmē, ka tu izpildīsies arī vienu no skautu šiem pārbaudījumiem, un tu esi, teiksim, tā kompetence iekurināt ugunskuru jebkādos laikapstākļos. Lai iekurināt ugunskuru, nav vajadzīgs papīrs, degšļudrum un tamlīdzīgi. Viss mešs ir viens milzīgs malku šūns, ja mēs tā varam teikt. Visi šīs tēgļu sausās pazarītas ir tās, kas deg labāk par papīru, sveķaina, egle, priede. Kas vairāk ir vajadzīgs. Un šogad es saskāros, piemēram, ar tādu tipisku pilsētas bērnu problēmu, ka 11 gadus vecai meitenei tiek iedot rokā sērkociņu, un viņš šo objektu redz pirmoreiz dzīvē. Un viņai nav ne mazākā nojausma, kā var saslēt kopā sērkociņu ar šo te kastīti. Tādā laikmetā mēs dzīvojam, un mans šis te novērojums ir, ka mūsdienās aizvien vairāk cilvēki ir izslāpuši pēc tādas, nu, iziešanas ārā, iziešanas dabā, iziet ārā no biroja, aizvien biežāk cilvēki tam pievērš lielāku uzmanību. Skautiem viņi mācās arī mūsu izslāvētos mezgus, ko viņi var pielietot ikdienā. Viņi mācās, kā rīkoties ar nazu, kā viņi mācās, kā rīkoties ar ciru, kā uzsliet pareizi nometni. Bet, manuprāt, vien ārkārtīgi liela sastāvdaļa ir to, ka tu iemācies būt kopā ar citiem, pieņemt lēmumus, plānot, uzklausīt, kas galīgi nevienmēr ir viegli, bet tās ir tās iemaņas, kuras tu iegūsti, pirms tu ieeji nosacīt lielajā dzīvē. 3 4 5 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
Edgara Kalpaka dzimtās mājas muzejs Liepsalas. Gala punktā Liepsalās, jo tātad jūs sagaidīs muzeja vadītājs, jums, protams, ar jums izrunāsies un pastāstīs gan par mājām, gan par vēsturi un tā tālāk. Ja? Šādā veidā. Un tur mēs paliekam panākt. Un tur arī jūs paliekiet panākt. Un es tā arī cenšos audzināt savus jauniešus, kad kompas ir katra skauta ekipējuma sastāvdaļa. Neatkarīgi no tā, kur es dodos, kā es dodos, kompasam vieta vienmēr atrodas. Ja? Un tāpēc man, piemēram, man nav problēma, man viņš vienmēr ir, un ja vajag, es viņu lietoju. Vienīga atšķirība starp skautiem un gaidām ir tā, ka gaidas ir meitenes un skauti ir zēni. Nu, mūsdienās puišiem un meitenēm Latvijas sabiedrībā ir vajadzīgas līdzīgas lietas. Tas nav atkarīgs no dzimuma, vai tas zēns vai meitene. Tas ir atkarīgs no vecuma. Un tu atbilstoši tam, tu izvēlies darbības metodi. Gan puišiem, gan meitenēm svarīgi ir veselības jautājumi, viņiem ir svarīga lojalitāte pret savu kopienu, viņiem ir svarīga piederības sajūta valstī, viņiem ir
svarīgas dzīves prasmes, ko mēs mācām, lai viņi iekļautos labāk sabiedrībā. Visi vadītāji katru nedēļu vada skautu un gaidu pulciņus brīvprātīgi, un tas arī sastāda to lielāko organizācijas vērtību, ka ir cilvēki mūsu sabiedrībā, kas grib strādāt brīvprātīgo darbu, kas uzskata, ka viņu brīvprātīgais darbs regulāri var palīdzēt attīstīt mūsu valsti. Tu nesēdi kā skolā un nedod lekcijas. Tu mācies darot. Un līdz ar to ar rotaļu veidu tu ļoti daudz var bērnam iemācīt. Un redzēt, kā viņš ar citiem vienaudžiem strādās un ja veido savu draudzību. Labām klāt neejam, jo sevišķi saules gaismā, ja mēs dabūsim uz ādas latvāņa sulu, jums būs tāda paša apdeguma, kā ņemot rokā ogles. Mēs visi kopā sākam šo dienu ar manu vismīļāko maskautu saucienu. Un tas skan tā. Vispirms visi rāda uz sevi un saka es. Es. Tad parādiet uz roku kādam, kas jums ir blakus, un sakiet tu. Tu. Tagad rādiet uz pilnīgi kādu citu cilvēki un sakat viņš. Viņš. Un tad visi kopā ar diviem pirkstiem Maskautiņš! Maskautiņš! Esu viņš! Maskautiņš! Nu, skautu pasaulē ir 50 miljoniem un ir brīnišķīgi to, ka mēs esam viena daļa no tā visā pasaulē. Skautu un gaidu starptautiskā līmenī ir dažādi pozitīvu pārmaiņu iniciatori. Tiek daudz runāts un darīts sieviešu tiesību jautājumos, klimata pārmaiņas skaidrošanā, nabadzības un iecietības jautājumos, kā arī līdzdalības veicināšanā tieši jauniešu vidū. Un Latvijas skautu un gaidas ir daļa no tās. Arī apvienotās nācijās mēs esam viena no dažām organizācijām, kuras ir akceptētas kā oficiāls sabiedrības partners. Un dažādās krīzes gadījumos, piemēram, Haiti zemestrīces gadījumā, Itālijā zemestrīcē, Nepālā bija zemestrīce, bija plūdi. Skautu un gaidas ir klāt tad, kad ir nepieciešama reaģēt un palīdzēt vietai kopienai. Skautu un gaidas Latvijā darbojas jau 100 gadus, un neskatoties uz vēstures līkločiem, mēs turpinam attīstīties un darboties tālāk. Un mēs tā skatījāmies uz priekšu savos plānos, un kaut kas ir jādara uz 100 gadu. Bet nevar tikai tur daži minēju, uztaisīsim konferenci, uztaisīsim nometni. Es teicu tā, mums vajag kaut ko paliekošu. Un tad man radās tā ideja par to grāmatu. Tā mēs 5 gadus strādājām, vācām materiālus, braucājām šeit uz Latviju, un sazinājāmies ar Austrāliju un Kanādu. Jo, līdz ar to mēs teicām, viss tas būs fotogrāfijās. Tā grāmatai 3000 fotogrāfijas,
Un mēs esam visu savākušas no arhīviem un no vienībām, kas kādreiz bija. Mēs esam izbraukuši visu Latvijas, jo mēs pazīstam visu tos vadītājus, kas bijuši. Un viņiem bija ļoti daudz bildes. Es esmu datoru un skaneru braukām apkārt par Latviju. Meklēt bildes 5 gadus. Apritot Latvijas valstī 100 gadiem, mēs esam liela daļa no tās brīvības, kas mums ir valstī, jo mēs viņu uztaram dzīvi. Mēs to daram ikdienā, mēs jauniešiem stāstam, rādam, un viņi paši galvenais dara un izjūt to, ko nozīmē būt brīvam cilvēkam brīvā valstī. Un tā nav sēdēšana malā, bet tā ir aktīva darīšana. Vai tās ir nodarbības, vai tās ir nometnes, vai tā ir laba darīšana sabiedrībai, tie jums labie darbi Latvijai. Un tas ir tas, kas ir tā mūsu pamatbūtība, manuprāt, ja, vienmēr būt un arī darīt to labo darbu un būt ar valsts šos 100 gadus un nākošos un aiznākošos. Man šķiet, ka tas vārds tieši patriots ir tik ļoti izslavināts visur. Es teiktu, ka mēs vienkārši esam uzticīgi savai zemei. Un skauta tāda tiešām ir ne tikai arī valsts svētkos un lāčplēšdienā, bet arī visu gadu. Jo viens ir atnākt uz krastmalu, 11. novembrim nolikt svecīt, un otrs ir nenomest papīru ikdienā. Jo tā mēs arī veidojam Latviju. Un tagad jau mūsdienās jā, mēs esam tāda, manuprāt, gana spēcīga organizācija, kas ļoti daudz ko pienes Latvijas valstī ar mūsu jaunatnes darbu un jā, tiem cilvēkiem, kas ir mums bijuši un ir biedri, jā, kas veido šo valsti. Kuras un skaļi jūgums, kuras tur Gaida ir moža grūtībās. Bet jā, kas man bija jāpasaka? Izsargājieties no kā? ka mēģiniet... Jā, izsargāties, lai nav tik galā ar tiem cēloņiem. Lai man vai attiecīgi... Jā, ļoti smieklīgi. Modrība par savu godu. Visiem spēku Beidzat! Gaidas no skautiem atšķiras ar nervē. Mēs tā kā bijām. Skauts ir pieklā. Gaidas no skautiem neatšķiras. Puiši ir zē. Vai tas varētu būt vēdera kaut kādām lietām vai kaut kādām? Ar kādām. Jā, vienīgā atšķirība starp gaidām un skautiem ir dzimums. Meitenes ir gaidas un puiši ir zēni. Gaida ir piekļuvies.
cerīgs. Protams, nu labāk stāvēt. Šis bija labi, ne? Jā.